Vārdu uzvārdu? Ainārs Tapanovs. Ar ko tu lauzīsies? Kārlis Cepurets. Kārlis Cepurets. Kā tu prognozē iznākumu? Ar kreiso roku? Ar kreiso. Pēc statiem vajadzētu būt, ka viss normāli. 3-0. Labā, jā, 3-0. Jā. Un ar labo? Labo negarantēju. Labo negarantēju? Jā. Pēc Lietuvas nogurums? Jā. Nedaudz ir, jā? Drusi neesmu vēl atlaidies. Bet mēs reitināsim abas rokas summā. Uzskat, ka vinnēs? Jā. Vinnēs. Labi, lai veicis. Vārdu uzvārdu? Ārnis Cepure. Ar ko tu lauzies? Ainārs Tukmārās. Kas vinnēs? Ārnis Cepure. Ar abām rokām? Protams. 6-0? 7. Labi. Nebija sūdīgs arī viņš. Labi. Nu kā tu domā, kas būs ar labo roku? Tas pats? Jā. Scenārijs tāds pats, jā? Jā. Bet tu esi gatavs Latvijas elitei un tu gatavs pierādīt sevi? Protams, protams. Protams.